O, tu arī te nekrīt iekšā, do roku. Es tev saku, dod roku, jā, arī tu. Jaunais cilvēks ar to veco seju. Tāds ir mans novēlējums jums visiem šajā 2026. Ne tikai vēlēties vēlēšanās, kad ir zem tilta, bet arī, kad esi uz tilta. Mācēt padot roku tiem, kam tajā brīdī tas ir nepieciešams. Nu ko, sākam jauno gadu ar jauniem skaitļiem, jauniem piedzīvojumiem, jaunām copas sērijām. Vai esat kādreiz ceļojuši laikā? Nu, šodien jums būs tā iespēja ar mani aizceļot apakaļ uz pagājušā gada rudeni, kad kopu laivu un arī sērija būs par to. Tāpat arī šogad būs daudz sērijas būs ar copi, bet būs arī daudz sērijas par lietām, kas saistīts ar copi. Būs sērijas par to, cik izmaksā copi, cik dārgi vai cik lēti ir makšķerēt Norvēģijā, cik maksā makšķerēšanas piedeni, būs testi, ir idejas daudz un dažāds. Tāpēc piesako, lai nenokavētu jaunu sēriju un patīkam tev skatīšanos. Te maziet ledz laikmets. Tā kā mums ir viss, kas saistīts par un ap jūru un makšķerēšanu. Un makšķerēt mēs braucam ar laivu, tad esam dabūjuši piekabi. Un, vilksim ārā laivu un ūdeni. Un laivu vilksim ārā tāpēc, ka mums vajag viņu sakopt. To es daru parasti rudenī pēc sezonas. Protams, ziemā arī braucam, bet viss ir, kaut kas ir melns, kaut kas ir zaļš, kaut kas ir netīrs. Tad sapucēsim, tad arī var redzēt smuki, kā skalojam laiviņu katru reizi, kā iebraucam ostā. Ar tīru saldūdeni, ne salsūdeni, visus sāļus it kā dabūnam nost, bet ar laiku viņa par to sezonu aplīpa visādiem dublīšiem, netīrumiņiem, puteklīšiem. Tāpēc valkam ārā un skatāmies tīram. Es laivu ceļu ārā divreiz gadā, jo pirms vasaras sezonas taisa apkopi, mainēļas visas pirms lielajām braukšanām. Motoram apkopi, tad arī tiek noskalot laiva, bet tāda lielāka sapucēšana notiekās uz rudens pusi. It kā nav pats patīkamākais laiks, lai to darītu. Daudzi vispār ceļ laivas ārā uz rudeni. Man stāv visu ziemu, ja arī ziemas mēnešos, kad ir smuks laiks, lai varam izbraukt. Bet cik no ūdens valkam lielāku laivu ārā, mums ir jāgaida paisumi, jo bēguma laikā slip ir zaļš, netīrs un slidens. Nozīmē, tad var aizbraukt laiva jūriņā ar visu mašīnu un piekabi. Jo bēguma laikā mums ūdens atkāpjas augstuma atzīme līdz pat 2 metriem var būt. Vidēji ir 1,80 m līdz 1,60 m. Augstākais, kas ir, tas ir 2,20 m pat var būt. Un attiecīgi, jo augstāk uz ziemeļiem, jo lielāks tās izmaiņas. Oslo pusē tās var būt 40 cm ūdens mainīties, ja kurā laikā tu vari izvilkt ārā. Tas netraucē, bet mums ir jāskatās, jo laiva arī nav nekāda pūciņa. Tonu 700 var pat laiva. Tā kā attiecīgai piekabē jābūt, attiecīgam auto, lai viņi varētu uzvilkt, jo slips arī ir diezgan stāv. Nezinu, vai video varēs tā redzēt, bet ir diezgan kritums. Un kamēr jūs ātrajā versijā skatāties, kā laiva nokļūst uz piekabes un nonāk līdz mazgāšanas vietai, tikmēr kaut ko interesantu par laivām. Ieejot mājaslapā rs.no, linku ielikšu aprakstā. Un šeit jūs varat redzēt, ka Norvēģijā ir reģistrēts vairāk nekā 460,000 laivu, gan arī 500,000. Pēc vecākiem datiem, ko atrada presē, ir minēts, ka Norvēģijā ir aptuveni no 800 līdz 1,000,000 atpūtas laivas. Un, protams, tad sanāk, ka pusi no viņām nemaz nav reģistrēta. Un vidējais garums ir apmēram 19 pēdas, ja tas būs kaut 6 metri. Tur nav nekādas sērkociņu kastītes. Normāla laiva. Visvairāk laiva ir reģistrēta Vestlands reģionā. Vestlands reģions ir zemāk, kas ir Bergen un tā puse, bet arī Moren Romsdal, kur es dzīvoju, Ellesund un Gisk, var lepoties vairāk nekā 30,000 reģistrētiem kuģīšiem. Tā kā, ja reizēm liekas, ka fjordā esi viens, tad, diez vai. Bet kas man visvairāk dara prieku? Yamaha joprojām ir starp motoriem vairāk nekā 40,000 reģistrētu motoru. Un tāpēc es arī braucu ar Yamaha. Bet kas man paši arī pēc šīs informācijas izbrīnīja, ka vidējais vecums ir 1995. gada laivas.
Ļoti daudz norvēģi joprojām peld ar tehniku, kas ir redzējusi diezgan daudz. Es domāju, no 1995. gada ir ļoti daudz pazuduši airu un iekrituši ūdenī. Bet kas nekādā gadījumā neizbrīna to, ka 85% laivu īpašnieki ir vīrieši. Un ieejot sludinājumu portālā fin.no, kas ir līdzvērtīgs tā kā Latvijā SS. Un tur arī varam redzēt, ka uz doto brīdi Norvēģijā tirgojas 5254 laivas. Un ja arī tev patīk šādi fakti par jūras tēmu, kas nav tikai makšķerēšana, nospied laiku un abonē kanālu, lai neparlaistu garām nākošo video. Nu, ko dienu divi ķīmijas, pāņas lupatiņa. Un te jau bišķi jau spīd kaut kas jau. Labāks skats uz dzīvi ir. Augšā arī. Tā kā turpinām. Par cik pirmajā dienā jau bija pavēls, kā atbrauc, tad nekas netika uzfilmēts, tad bija neliels ieskats no otrās dienas, kā tiek sīkumiņi pēdējie pabeigti un tīrīti. Protams, atbrauc Ainis, viņš man morāli atbalstīja, un bija jāparunā, jāpatīra, jo darbus nedrīkst sasteigt. Nu, tad skatāmies. Es te plosos. Nu, ko, laiva nomazgāta. No pēdējie darbiņi. Jāsagatavo laivskopu sensors devējs. Un tur arī apakšā ir priekšehaloti. Smērēsim tādu brīnumu. Pirmo reizi mēģināšu. Nezinu, te jau redzēs, kas sanāks. It kā esot speciāli pēc priekšehalotiem izstrādāt, lai nebojātu signālu. Kā būs, skatīsimies. Rakstīts jau, ka šausmīgi indīgs esot sensoriem. Vai strādā tikai Itālijā, vai strādā arī Norvēģijā. Neaugot klātā ļuķis un nekādas zāles, nekas. Mānā kārtiņā uz devējiem. Ja viņš strādās tikpat labi, cik viņš maksā, es būšu priecīgs. Kāds varbūt teiks, vajag uztaisīt, lai izņemam, neaugs klāt nekas. Nu, kā mūsu laiva stāv piestātnē, zagļi ir visu. Šis sensors ir ļoti garšīgs humosiņš. Tādiem, kam patīk paņemt svešu. Tāds nav variants, ka viņu var izņemt no ūdens katru reizi, kad iebrauc ostā. Vajadzētu arī atjaunot apakšā visu, bet, tas būs pavasarī. Pārāk augsts jau ir palicies, lai atjaunot bundsmēringu. Norvēģiski, latviski, es nezinu. Pretapaukšanas. Vienvārdu sakot, smērē laivai apakšā, lai neaugtu zāles. Šī mums vēl pāris gadus uz priekšu pietiks. Cerams, pirksts nenokritīs, bet tik indīgs. Ko, laiva ir apstrādāta. Krāmējam apakaļ mantas un štropējam laivu un laižam apakaļ uz fjordu. Pats galvenais spainis. Pāris kilogramu pilka. Paldies, ka noskatījies līdz galam. Ja tev patīk arī šāda veida saturs, kur ir ne tikai zīves, bet arī pa laivām un tādām lietām, ieliec laiku un tiekamies jau uz ūdeņiem.